20. jūnijā kopā ar Sinfonietu Rīgu uz Lielās ģildes skatuves kāps leģendārais zviedru mūziķis Kristiāns Lindbergs. Pirmais koncertu trombonists pasaulē nu jau ar vairāk kā 30 gadu stāžu. Mūziķis, kuru 2000. Gadā veiktajā aptaujā nosauca par labāko 20. Gadsimta metāla pulšam instrumentālistu, līdzās tādiem vārdiem kā Louis Armstrongs un Miles Davis. Bet trombonu Kristiāns sāk spēlēt tikai 17 gadu vecumā. Līdz tam viņš savu roku bija iemēģinājis klavieru spēlē, arī pamēģinājis spēlēt čellu un trompeti, gan bez īpašiem panākumiem. Un tieši viņa trombonu skolotājs ir tas cilvēks, kas Kristiānā kliedē nepatika pret klasisko muziku. Un paiet tikai 2 gadi, un Kristiāns jau ir Zviedrijas karaliskā operas orķestra mūziķis. Un vēl pēc dažiem gadiem, daudziem par lielu pārsteigumu, viņš paziņo, ka viņš orķestra mūziķa karjeru beidz un visus savus turpmākos spēkus veltīs tikai un vienīgi solo karjerai. Jāteic gan, ka Kristiāna solista ceļš iesākumā nepavisam nebija rozēm kaisīts, un par to liecina kaut vai viena indīga kritiķa replika. Proti, spēlēt trombonu koncertzālē, piedodiet, tas ir tikpat bezgaumīgi kā akordeona baznīcā. Bet Kristiāns nepadodas, jo viņš ir pārliecināts, ka 20. Gadsimtā vadošie solo instrumenti ir nevis vairs klavieres vai vijoli, bet gan trombons, trompeti un citam instrumenti. Un tā nu ir arī noticis, ka pateicoties tieši Kristiāna Lindberga krāšņajai radošajai darbībai, mēs esam noticējuši, ka trombons var būt ļoti izsmalcināts, krāsām bagāts solo instruments. Blakus solista karjerai Kristiāns Lindbergs arī diriģē un sadarbojas ar orķestriem visā pasaulē. Un pēdējos gados diriģenta darbībai viņa radošajā dzīvē ierādīt arvien lielāku nozīmi. Un vēl Kristiāns Lindbergs komponē. Rīgas koncertā mēs varēsim iepazīt visas trīs Kristiāna Lindberga radošās šķautnes. Kristiānu solistu, trombonistu, Kristiānu diriģentu un Kristiānu komponistu. Jo, manuprāt, tās vienu otru ārkārtīgi labi papildina un parāda, cik ārkārtīgi izdomas bagāta, dinamiska un raiba ir Kristiāna paša visdziļākā būtība. Un tamdēļ arī ik katra viņa uzstāšanās ir kā piedzīvojums, kur vērts ne tikai dzirdēt, bet arī redzēt.